Re! Viss ēters ir te! Vilhelma Purvīša vārdu saistībā ar latviešu mākslu zina pat pavirši interesenti. Viņa Latvijas ainavas guvušas atzinību arī starptautiskā mākslas pasaulē. Apgādā Neputns izdotajā monogrāfijā Purvītis apkopoti daudzi līdz šim nezināmu faktu un sakratību par izcilā latviešu gleznotāju dzīvi un mākslu. Vienlaikus grāmatā izmantoti jau iepriekš veiktie pētījumi un atmiņu pieraksti. Šī grāmata ir ļoti muzejam svarīga ar to, ka ļoti detalizēti tika vēlreiz apskatīti Purvīša darbi, gan tie, kas atrodas muzejā, gan tie, kas ir privātās kolekcijās, tātad gan no saglabātības restaurācijas viedokļa un no atribūtēšanas viedokļa, jo Vilhelms Purvītis ir tas, kurš diemžēl tikpat kā nav datējis savus darbus. Kā atzīst viena no grāmatas autoriem, mūsdienās labākajā gadījumā zinām vien desmitā daļa no visa, ko izcilais mākslinieks ir gleznojis savu mūžu laikā. Viens no intriģējošākajiem atklājumiem saistās ar Purvīša agrīno pētniecības vēsturi, jo savu noslēpumu plīvuru beidzot noņēma viena no viņa pirmajām būtībā pati pirmā biogrāfe, autore, kas rakstīja par viņu 1905. Gadā Britu žurnālā The Stadion. Viņas personība līdz šim bija noslēpums, bet tagad izrādījās, ka šī Mary Ilaine ir Marija Iļģina, jauna krievu mužniece, kas tieši togad 20 gadu vecumā arī kļuva par galma dāmu. Izdevuma albuma daļā, kas veidot kā gada laiku galerija, aplūkojumu līdz šim daudz nezināmu Purvīša darbu, kas glabājušies ne tikai muzeja krātuvēs Latvijā, bet arī ārzemēs un daudzās privātu kolekcijās. Izcilais ainavists ir dzīvojis dabā un baudījis tās izmaiņas. Nepieciešams beidzot ir iedot cilvēkam iespēju baudīt Purvīti mājās. Protams, tas nekad nebūs tas pats, kas muzejā, kas orģināli, bet tomēr tā, lai ir iespēja viņu tiešām baudīt. Vilhelma Purvīša mākslu no grāmatas lapām baudīja arī Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.